arhitekts, pilsētu plānotājs un arī viens no pilsētu cilvēkiem, veidotājiem un aktīvistiem. Jā, pilsētu cilvēkiem ir aktīvistu kopa, kas ir jau mums, kuras cik gadiem izveidojusies, un mēs gribējām kaut ko darīt, lai mainītu tādu domāšanu, kā mēs uzsveram pilsētas, kā mēs viņus plānojam, un kādās pilsētas tās, kurās mēs varam dzīvot, un justies labi. Un mums bija sajūta, ka tā izpratne īsti tajā laikā, kad mēs sākām darboties, nebija. Un tieši pēc mēs sākām stāstīt, rādīt piemērus, rādīt vizualizācijas, un savā ziņā arī provocēt, sarunāties, provocēt uz kaut kādām akcijām, un vienkārši darīt kaut ko. Jā, tas ir par mani, ar ko es nodarbojos. Jā, es atbraucu no Rīgas, esmu rīdzinieks, un atbraucu ar vilcienu, un atbraucu ar vilspēju šajieni. Un vispār redzās jautājums, kā jūs vispār šajieni ieradāties, vai kā jūs ikdienā pārvietojaties, varbūt. Bet tāda ātra aptaujā, kurš ikdienā pārvietojas kājā, var pacelt roku. Kurš brauc vilspēju ikdienā? Jā, es arī. Un kurš brauc ar sabiedrisko transportu? Okay. Un ar mašīnu? Okay. Labi. Tātad man patīk tas, ka dažādība, jo tieši par to arī es savās prezentācijā mēģināšu izstāstīt, ka atbilde nav vienā transporta veidā, bet dažādībā. Un tā dažādība arī to pilsētu padara mums pašiem visiem ērtāku un labāku. Jā, šī bilde, vispār man patīk skatīt tādas vecās fotogrāfijas, un es nevis viņu skatos, lai tik daudz, varbūt, es arī skatos, kādas mājas ir bijušas un kā tā vide mainījusies. Tas, ko es tajās bildēs parasti ieraugu, kāda tā vide un kāda pilsēta, un kā pilsēta funkcionēja pirms 100 gadiem, kā viņa funkcionēja pirms 50 gadiem, un tad pirms 50-60 gadiem bija tāds lūzums. Ka kaut kas pazuda, un tev redzēt, ka tāda ielu telpa pirms 100 gadiem bija piederēja cilvēkiem, jo cilvēks varēja krustām šķērsām ielu šķērsot jebkurā vietā, un tā vieta, ielas, telpa, laukumi piederēja cilvēkiem, kur viņi socializējās, kur viņi satikās, kur viņi tirgojās, kur viņi jutās droši, un ka tāda pilsētu telpa jau tieši tādai funkcijai tika arī radīta cilvēkam. Un mēs tā kā arī mūsdienās tiecamies īstenībā tā paša, un mēs tāpēc arī veidojam gājēju ielas. Un tāpēc mēs mēģinām ielas padarīt drošākas, klusākas, mierīgākas. Patiesībā mēs tiecamies to, kas jau ir mums pilsētās bijis. Un šeit var tieši redzēt, ko es tāstīju, ka kā tā transports ir izmainījis un kāds transports ir izstūmis cilvēkus no pilsētas, kad cilvēkiem kājām gājējiem velo braucējiem ir tādas gan malu nospiestas ietvītas, ļoti bieži šauras, un velo braucējiem vispār nav droši vietas pārvietoties. Un tāds izcils piemērs ir tāds Rīgā Krasmala, un redzēt, kā tā vieta ir regresējusi laika gaitā. Jā, tas lūzuma punkts bija tieši 60. gadi, kad ne tikai Latvijā, bet visur pasaulē bija tāda autodominējošā pilsētplānošana. Viss tika pakārtots automašīnām, automašīnu plūsmām, jo viņas palika vairāk, un tādas vietas, kas mainījās, bija arī Rīgas tāda pavisam vitāla un tāda gabīga jau gadsimtiem ilgu lieta bija ūdensmalas. Mēs Rīgā vienkārši pārbūvējām visus ūdensmalas par tādām automaģistrālēm. Un mēs nogriezām pilsētniekiem to ūdensmalu, ūdens transporta līdzekļu piestākņu vietas, un viņa tā vieta ūdens telpīsim arī nomira pēc 60. gadiem. Mēs arī Rīgā, ko mēs izdarījām, mēs pilsētas centrā izravējām laukā tramvaja līnijas, kuras bija galvenajās ielās Čaka ielā, Valdemāra ielā, Avota ielā, Brīvības ielā. Tur vēl līdz pat 60. gadiem bija tramvaja līnijas. Mēs to vienkārši izņēmām laukā. Pat tā laika periodikā var lasīt, ka tieši tas pamatojums ir, ka mums ir jauni transporta līdzekļi un mums vajag vietas, un lai tie tramvaji netraucē, un viņus ņēma vienkārši laukā.
tā, tāda kļūda, un arī ielas pārvērtās par tādām automaģistrālēm. Un redzēja, kā tā ir Lāčplēša iela, kur ienāk sela pilta maģistrālē, un kā tā vieta funkcionē. Un tas īsmā bija arī šajā bildē, ka pilsētā vienkārši ietriecās tur tādas sešas joslas no sela pilta, un tur vienkārši fiziski tālāk vietas nav, un mēs nevaram atrisināt pilsētā sastrēguma problēmas, dzīves kvalitātes problēmas, būvēja klāt vēl joslas, jo pilsētā tā telpa ir limitēta starp ēku fasādēm, viņi vienkārši tik daudz ir, cik ir. Un tas nozīmē, ka mums jāmaina kaut kas tādā domāšanā un veidā, kā mēs plānojam pilsētas. Un stāsts par pilsētu un telpu, tā atbilde ir dažādībā, ko es tieši sākumā teicu, ka cilvēks jau grib pārvietoties pilsētā. Un vienkārši mums jārada apstākļi, lai cilvēki var dažādāk pārvietoties un viņu izvēles būtu racionālākas un pilsētai draudzīgākas. Tas nozīmē, ka mums ir jāliek uzsvars uz transporta veidiem, kuri aizņem mazāk vietu. Un attiecīgi, jo mēs vairāk iesim kājām, brauksim sabiedrisko transportu, velospēdiem brauksim, jo mēs vairāk vietu pilsētā radīsim cilvēkiem, kur veidot velo infrastruktūru, kur iestādīt kokus, kur veidot laukumus, kur visu to, ko mēs gribam, lai tā dzīves kvalitātes pilsētā uzlabotos, tam visam mēs varam atrast vietu starp tām ēkas fasādēm. Un jā, protams, arī ir koplietošanas transports šobrīd, ir koplietošanas velospēdi, koplietošanas automašīnas pilsētā arī ir veids, kā var radīt apstākļus, lai var atteikties no savas privātās automašīnas. Jā, par stāsts par to, ka arī efektivitāte, klusākie, mazāk vietu aizņemošie transporta veidi arī visvairāk var pārvietot pa tāda paša platuma joslu, kā automašīna viss neefektīvākā. Jā, un tas ir tas par domāšanas veidu maiņu, ka mums nav ielas jāplāno transporta vienību pārvietošanai, bet ka mums jāveido viņas, lai cilvēki var pārvietoties dažādāk un pilsētē draudzīgāk. Vizualizācija no Rīgas. Jā, ļoti interesanti, ka tas viens trolejbus, kurā var iet sastrēgumu stundā šajā laikā tur ap 100 cilvēkiem. Savukārt, tas sastrēgums, kas viņam visam riņķī ir, saskaitīja, tur ir 30 mašīnas. 100 cilvēku trolejbusā, 30 cilvēku automašīnās, jo vidē vienā automašīnā sēž 1,3 cilvēki. Jā. Par telpu, jo pašā pirmajā prezentācijā tieši tas izskanēja, ka telpa nav demokrātiski izplānota, jo mēs jau redzējām iepriekšējā vizualizācijā, ka tie 30 cilvēki rada to sastrēgumu, bet 80% no ielas telpas mēs atdodam ar tiem, kuri pārvietoja šajā ielā tikai 20%. 20% autovadītāji, bet mēs viņiem atdodam 84% ielas telpas. Tā nav tāda demokrātiskā pilsētas veidošana, bet ir iespēja centrālai ielai būt savādākai. Un mēs jau Rīgā eksperimentus esam veikuši daudz un dažādus, un vairākus gadus, kad tā iela tika remontēta, viņa faktiski funkcionē ar divām joslām, bet pēc rekonstrukcijas, diemžēl, mēs ieguvām 5 joslas vietā. Stāsts par prioritātēm. Tos prioritātes nav jāmeklē pilsētas stratēģijas. Noteikti tur to var mēģināt izlasīt, bet tā nebūs tās patiesās prioritātes. Tās patiesās prioritātes var atrast pilsētas budžetā. Ja pilsēta tiešām ne tikai vārdos vēlās pilsētas mainīt, tad to var vai tiešām viņi to grib darīt, var atrast nākošā gada pilsētas budžetā. Kam mēs dodam priekšroku un kā mēs dodam naudu. Un ir interesanti, ka prioritātes, kuras mēs definējam kā augstākās, arī ir viszamākajām investīcijas pieprasījumi. Tas maksā visu lētāk. Gājēja infrastruktūra, gājēja pārējais, velo ceļi, velo joslas, sabiedriskā transporta pietura uzlabošana maksā visu mazāk. Bet mēs parasti tam dodam visu mazāk naudu. Jā, tas bija tās foršs piemērs pavisam nesen. Mēs
vienkārši jau gadiem runājam par to, ka pārējot vienu no Rīgas centra tiltiem, manšu tiltu, nonāca tiltu otrā galā, un tev tur nav gājēji pārējais. Vienkārši viņas nav, un gadiem viņas tur netiek tā problēma atrisināt, un tas, ko es darīju, tu zīmē bildi, un izreikināju apmēram, cik izmaksā šādu gājēju pārējais izveidot. Tās izmaksas ir viena telefona, jauna telefona izmaksas. Viņš maksā, varbūt dārgi telefonu, iPhone izmaksas, bet tās kaut kādas 900 eiro, cik izmaksā krāsas, tad viņa ceļbīmes. Bet tas stāsts nav par, ka mēs to nevaram, ka tas ir dārgi, bet tas ir jautājums par prioritām. Jā, tad bija tās izmaksas apreitinātas. Vēl arī viens piemērs no Rīgas. Tie, kas brauc ar autobusu, varbūt no Jelgavas pazīst to vietu ļoti labi, ir no autobusa, kas nāc, tu vienkārši atbrieks par tuneli, un tunelis nav pieejams cilvēkiem ar koferiem, ar ratiņiem, velobraucējiem, tas ir tāds šķērslis pilsētā, kurš tieši arī ir tik radīts 60. Gados, kad visu orientēja uz autotransportu. Un bija interesanti, ka mēs pētījām to, ka tas krustojums, kur brauc tramvajs pāri, ka viņš jau tā visu laiku tur sarkanais ik pēc minūtes ieslēdzās, bet gājēji pārējais tajā vietās nav. Jā, tas tās par tuneļiem, jā, un prioritātēm, jā. Jā, viena no tādām akcijām ceļazīme, kur arī tieši skaidri parāda patieso kādai tā ceļazīmē patieso tāds izskatīties, jo tas uzlīmes tika uzlīmētas, un forši, ka viņas tur stāvā joprojām, jā, kādi mēnesi, neviens lai viņas nav noņēks, no tās izskatīs. Neviens lai, ka nav pamanīgs, viss ir tik ļoti tā dabīgi un pašsaprotami, ka... Jā. Un tā vietu varētu būt tāda, jā. Arī par tādu aizņemtību runājot, jā, ka tā iela ir tāda, ka cilvēki vienkārši nodur tām galvām iet cauri un neskatās, un varbūt nav tāda vieta, kur viņi gribētu īsti apstāties. Tā ir tā pati gājēja pārējais turpinājums, Vecrīgā gājēja iela, un jā, ka tā vide jau ir jārada tāda, lai cilvēki tur gribētu apstāties, pavadīt laiku, satikties, un lai tā pilsēta būtu tāda, ka es ar viņu lapojos, ka tā ir mana pilsēta, un es spēju ietekmēt procesus pilsētā, un man liekas, tas ir tas, kas radātu piederību un sajūtu. Un cevišķi runājot par Rīgu, man liekas, tas ir ārkārtīgi svarīgi, jo Rīga jau ir Latvijas galvaspilsēta, un tā ir vieta, kur mēs visi dodamies, kur mēs dzīvojam, un Latvija tādā ziņā ir arī unikāla, ka puse no Latvijas iedzīvotājiem ir ļoti cieši saistīta arī. Tas nozīmē, kāda sajūtas mums radīs mūsu galvaspilsēta, tāda mums arī būs uztvert par valstu kopumā. Jā, tas ir par ziemu. Ziema ir vienkārši izcils laiks, kad man patīk staigāt pilsētu fotografēt un vērot pilsētu, kā viņa funkcionē. Tas, ko nevar pamanīt ziemā. To, ko nevar pamanīt vasarā, var pamanīt ziemā, cik mēs neefektīvi izmantojam ielas telpu. Un šeit redzēt tās neizbraukātās baltās brauktuves daļas, kur tie velospēdi, tur vienā pusē ir ietves mala. Tā ir tā telpa, kuru mēs izmantojam absolūti nekam. Vienkārši tā ir brauktuve, kur mēs nevar uzturēties. Un tas ir arī ārkārtīgi neekonomiski pilsētā. Jo tas katrs asfalta kvadrātmetrs mums ir jāuztur. Tas ir ļoti, ļoti dārgi. Un ilgtermiņā domājot, mēs vienkārši izsviežam naudu milzīgu. Un šeit stāsts par Grīziņkalnu, par avotu ielas galu, ka tas ir tāds apkājums centrs. Un runājot svar par apkājumu, nesaistīt šo bildu, bet Rīgā un arī Jelgavā, ka tāds apkājumis jau ir jāuztver kā tādi autonomi tādi apgabali, kur pilsētniekam būtu jābūt tā kā tādā 10-15 minūšu kājām gājienu attālumā, lai būtu sasniedzami visi tie pamata pakalpojumi, lai būtu bērndārs, skola, veikals, pasts, un tas ir tas modelis, uz ko mums jātiecās, lai patiesībā cilvēkam nebūtu tur speciāli jābrauc mašīnu uz otru pilsētas galu, lai aiz uz bērndārzu, ka tas arī tas, kas rada sastrēgumus, arī rada pilsētas tādas problēmas. Atgriežoties pie šīs bildes, var ļoti labi redzēt ziemu, sniegu,
Un tas milzīgais krustojums, tu var redzēt iekrāsotās līnijas, kur ir brauktuves mala, cik mēs ļoti izšķērtīgi izmantojam to telpu, kas ir apkārtnes centrs, kas varētu būt centrālais laukums, kas varētu būt vieta, kur ir ar skaistu tādu publisko ārtelpu. Mēs viņu vienkārši izmantojam kā milzīgu krustojumu, kur pat bērnu nevar palaist vienu pašu skolu, jo šo krustojumu vienkārši nevar droši pāršķērsot pāri. Jā, un mēs varam darīt kaut kā savādāk. Izmantojot telpu labāk, pilsēta ir iegūs. Kaut vai te uzliekot kaut kādu kiosku, kur kāds uzņēmējs, kāds pilsētnieks varētu nodarboties savu uzņēmēju darbību. Pilsētā vairs nebūtu zaudējumi, nebūtu jāuztur tik daudz lieka kvadrātmetri asfalta, bet tā vieta jau sāk pelnīt. Jā, no iela no acu skatu līmeņa šobrīd, jā, vieta, kuru nevar droši šķērsot kājām, vieta varētu būt labāka un savādāka un drošāka. Vieta, kurā mēs gribētu dzīvot un uzturēties. Stāsts par pilsētu, ka pilsētā ir pārmaiņas, un mēs izmaiņot tā brīnišķīgā laikā dzīvojam, ka mēs redzam, kā tās pilsētas mainās, un mēs varam to ietekmēt un radīt paši tās pārmaiņas. Un ir Lāčplēši jau 14. Gadā tika izveidotas velo joslas, bet tas nav gala rezultāts. Mums jāsaprot, ka tas ir tikai pirmais solis. Nākošais solis ir koki starp automašīnām, velo stāvvietas, atdalītas velo joslas ar gumijas atdurēm. Tas ir vēl viens solis. Nākošais solis ir ielas pārbūve. Mēs darām vēl un vēl, un ka tam jābūt kādām procesam nebeidzamam, ka mēs tiecamies pēc iespējas labāk un labāk. Jā, šī arī vēl viena ilustrācija par procesu. Iela šobrīd 50 iela, nu mēs esam panākuši gan 30 šajā ielā, jo mēs Āgenskalnā izveidojam tādu zonu, teritoriju, ka tagad ir 30 atļaujot braukšanas ātrums, bet tās diemžēl ir tikai ceļazīmes, bet ir jārada apstākļi, lai tā iela tiešām funkcionētu kā tāda dzīvojumā iela, lēnāka iela, un ielām vispār pilsētā būtu jābūt tādām ar hierarhiju, ka ir maģistrālākas ielas, kur ir atļautais 50, tad ir, kur jābūt arī nodalītiem veloceļiem, jābūt ir labiem apstākļiem gājējiem, apzaļumotām ielu malām, ka tām ir jābūt, kur ir ērtāk braukt mašīnu, bet jābūt arī ļoti drošiem apstākļiem pārējiem satiksmes dalībniekiem. Savukārt pārējām zonām būtu jābūt tādām dzīvojamākām un ar lēnāku braukšanas ātrumu. Un jā, tas ir par to procesu. Vai? Jā, procesu, ka iela šāda. Pirmais solis, kas ir ļoti lēts, tas tikai ir jautājums par gribēšanu, vai to mēs gribam darīt, vai nē, jo tas neko īsti nemaksā. Nākošais solis, uz ko mēs tiecamies, uz dzīvojumu ielu vēl lēnāku, vēl apdzīvojamāku, vēl labāku. Jā, tā ir Skansta, Rīgā. Pilnīgi jauna iela, pilnīgi jauna izbūvēta, pilnīgi tukšā pļavā, kur varēja būvēt vienkārši, ko vien gribas. Un tie cilvēki, tieši, ja es runāju ar vienā tādā sabiedriskā apspiešanā, tiem cilvēkiem, kur dzīvo tajā mājā, kas ir pa labi, jā, viņa stāsts ir arī bēdīgs, ka tur pat viena kvartāla tālāk ir skola, bet vecāki katru rītu izlaižot bērnu, vienu pašu ejot, viņi stāv uz balkona un vēro, un tad pļauj, nu tagad drīkst iet pāri krustojumam. Tas krustojums ir milzīgs. Un nepārdomāts, un iela arī ir ļoti, ļoti nepārdomāta, ņemot vairāk tā no maģistrāla iela, tā ir vienkārši tāda vietējas nozīmes iela. Vienā pusē ir dzīvojumās mājas, otrā pusē ir parks, bet turpat nav gājie pārēju izveidota. Tā vieta ir tik ļoti jocīga, un tad virzaldāts uzzīmējot, ka ir Skanste, un tad tur, pamēram, būtu Skandināvija, un tad, kad mēs tiecamies uz tādu skandināviskāku, drošāku vidi, uz tādu eiropeiskāku. Jā, stāsts par ziemu atkal, bet vairāk par telpu un tādu maģistrāli. Un tajā tilta otrā galā ir apkaime, kas ir iedzīvotāja skaita ziņā līdzvērtīgi Jelgavai. Tāds ir Purciems, kur tikpat daudz cilvēku dzīvo kā Jelgavā. Un šis ir savienojums ar Rīgas centru, kur nav ietus. Nu, tas vienkārši ir nožēlojami, diemžēl, rādot par Rīgu stāstot. Un tā pilsētu vidē Rīgas apkaimēs arī nav pārāk tāda ļoti labi padomāta, ka tur nekas īsti nav mainījies, un laiks ir apstājies. Jā, tā ir Minskas priekšlaukums, un
un par tām iespējām, ka tā vide var būt arī savādāka. Un arī tas tās par Jelgavu, ka Jelgavā ir milzīgi naftas ielas, un viņas var radīt cilvēcīgas, un tādas, kur tiešām cilvēki grib dzīvot un uzturēties. Un tas potenciāls ir milzīgs, jo Jelgava ir kompakta pilsēta, tā ir studenti, tā ir laiku vai drosība, un tā to vidi starp ēkām var radīt daudz, daudz labāk. Jā, tas ir izšķiroši arī Jelgavai, jo tā jau tā ir pilsētas identitāte, varbūt ne arhitektūra, bet tas, kā cilvēki jūtās pilsētā un kā viņi jūtās tajā pirmā stāva līmenī. Un ka tas jau tā var būt tā identitāte, tā publiskā ārtelpa var būt Jelgavas identitāte. Ir forši visādi piemēri, kas ir uztaisīti, bet viņam vēl, man liekas, pārāk maz ir. Jā, paldies! Jautājumi, komentāri. Varbūt kaut kas rezonēja ar Jelgavu? Tu pieminēji par kā ietekmē procesu. Kā tu ieteiki, kā tu redzi, kā sabiedrība var ietekmēt procesu pilsētā lēmumu pieņemšanu, pilsētā attīstības jautājumu? Kā var ietekmēt? Man liekas, ir pirmkārt jābūt tieši tādai politiskai vadībai ļoti atvērtai, ka viņi vēlās dzirdēt un rīkoties. Un tad arī viss notiek. Ja nav, mēs esam to izbaudījuši Rīgā jau 10 gadus līdz šim. Nav baigā pieredze, jo tad, kad es sāku darboties, patiesībā es visu savu tādu pilsoniski atbildīgu cilvēku mūžu esmu piedzīvojis laikus, kad Rīgā pilsētas vadība negrib sarunāties. Tiešām, es neatceros, kā ir būt savādāk bijis. Tagad tāda pirmā pieredze ir, ka ir cerība, ka kaut kas mainīsies pilsētā. Bet kā tas notiks, mēs redzēsim. Turbūt tu vari pastāstīt par visiem, tā kautrīgi tās uzlīmes parādīja, bet ir jau viskas cits interesants, jums tur bijis visāds. Vajag padalīties, tad taču arī vietai aktīvis. Ir viss kaut kas ir legāls, nelegāls darīts, ko drīkst stāstīt. Tieši redz. Saki, ka citi to darīja, tu nezini, kuri. Jā, es tiešām labi stāstīšu stāstiem, kurus tiešām darīs, kuri, man liekas, arī brīnišķīgi ir no Čiekurkalna apkārtnes. Ja cilvēki ilgstoši ir izmēģinājuši rakstīt iesniegumus par rotācijas apli, kur ir piecu ielu krustojums, kur autovadītā brauc apjūka, saskrienās un vislaik notiek negadījumi, tad aktīvistiem vienais piegriezās un viņi vienkārši to rotācijas aplī uzmodelēja, uzkrāsoja. Tur bija zebras sižets un solījumi kaut ko darīt un teica, ka tur būs vērienīga rekonstrukcija. Bet šogad satiksmi departaments realizēja būtībā 5-1 aktīvistu uzīmēto rotācijas apli. Ka viņi pat nepārbūvēja. Viņi vienkārši nokopēja to pašu, ko aktīvisti bija izdarījuši. Tas bija viens tāds ļoti brīnišķīgs piemērs arī par gājēju pārējiem Čiekurkalnā, kur cilvēki vienkārši rīkojās un paši ņēmi un uzkrāsoja, jo tas neko nemaksā. Mums ar tādu krāsošanu viss kaut kas ir bijis, arī Rīgā ar velo joslu krāsošanām un arī par kokiem, ka mēs pamanījām, ka koki joprojām tiek ļoti, ļoti lielā veikta, ļoti daudz man izcirsti, un vietā nekas netiek stādīts. Pat bieži vien tikai netiek stādīts, bet tā vieta, kur tā koka doba tur bija, viņa vienkārši tiek aizmiģēts iet. Tās koku vietas pazūd, un pazūd viena, otra, trešā, un kad viņa nav, tad ir grūtāk kaut ko mainīt. Un atgriezt atpakaļ tie vietā koku, un ko mēs darījām, mēs vienkārši nopirkam stādus un sākām stādīt. Mēs bijām publiski savukārt no pilsētas vadītāji par pajoliņiem un nesaprašām, bet to procesu ir izdevies iekustināt. Man liekas, ka tā pati galvenā lieta tieši tas domāšanas veids un tas, kas sabiedrībā cilvēki apmainās viedokļiem, viņi varbūt ļoti dažādi, ļoti pretēji, bet svarīgākais, ka tie viedokļi tiek pausti un cilvēku tā doma jau mainās. Pirms 6 gadiem, kad mēs sākām kaut ko darīt un mainīt, tad bija sajūta, ka mēs esam 10 cilvēki, kuri kaut ko saprot un kaut ko grib.
bet apkārt bija tas klusums. Un mēs ar tām akcijām un tām darīšanu, mēs piemēram savu uzmanību. Un šobrīd ir vienkārši fantastiski. Vakardienas bija vienā tādā pasākumā, kur arī politiķi piedalījās. Un es vienkārši sēdēju un jūsmoju par to, ka politiķi prezentē darbs grupās par dažādām tēmām, un es klausos, ka viņi jau runā par to, ko mēs mums sešiem gadiem sākām darīt. Ka no politiķiem skan tās idejas, un katrā doma sēdēja tās idejas par velobraucēm, par kokiem, par mobilitāti, par sabiedrisko transportu pilsētvidi. Tas izskan, un tas ir dienas kārtībā. Tad tas ir sasniegums, ka jābūt ir ikdienas kārtībā, ka mēs ievēršam pirmkārt uzmanību, kas mums apkārt ir, kādas ir negūšanas, nevis vienkārši pājām garām un nodurs galvu, bet ja mēs redzam savas mājas tūmā kādu problēmu, tad mēs nevaram pājāt garām, bet mums ir kaut kā jāatrakst iesniegumu. Tas ir pirmais solis, ka mēs pieklāvējam tajā galā, kur ir kādā departamentā kāds sēž, kurš to neredz, un viņš tā kā atgādinam, jā, ka mums ir problēma, ka mēs varam labāk. Jā. Mm-hmm. Pēkri, tas ir uzrakta pajoliņš, Rīgā ir lepnums. Gaidus ļoti, vai jūs būtu mēģināšu tiesāties par būvot jau, mums ir veiksmīgi piemēri. Mums arī tiesas procesī, viens no tādiem spilgtākajiem piemēriem bija par Čakielu, kur Rīgas domas attīstības departaments vēlējās pārbūvēt ielu. Par tā četru joslu maģistrāli, viņi šobrīd ir šaurāk, tur tāds faktiski četras joslas neieliek iekšā, bet viņi gribēja paplašināt uz ietvaru rēķinu. Mēs iesūtējām tiesā departamentu, to procesu nobremzējām, un laimi tas netika realizēts. Un arī šobrīd mums apkaimes biedrība Āgenskalnā ir tiesas process par līgu būvniecību, ka mēs arī nepiekritām pie veidu, par veidu, kāda tā arhitektūra pirmkārt izskatās, ka tā ir tā vieta, ko mēs lapojamies, ka mūsu apkaime ar koku arhitektūru, ar vēsturiskām ēkām, ar kalsiem kvartālu. Un pretējā ielas pusē tiek būvēts vienkārši metāla angārs ar vienkārši priesmīgu konceptu, ka veikala telpas tiek uzsistas otrajā stāvā, bet pirmais stāvs ir mirušiem skatlogiem ir autostāvvietā. Mums tas liekas nepieņemami, ka tieši tam pirmajām stāvām ir jābūt tādam dzīvīgam ar vietu, kur cilvēki redz, ka turreiz loka vēl kāds cilvēks ir, un tas veidoja to drošību. Un pēc mēs rīkojamies līdz galam, mēs arī kaut pārsūtam tiesā. Vēl kādi? Jā? Pēc kāds varbūt? Jā? Jā. Par Jelgavu es gribēju vēl pastāstīt, mums pilsētā transporta intensitāte pieauga aptuveni par 4% katru gadu. To mēs arī redzam lielajās līknēs, kā tas notiek valstī. Kā pārliecināt to sabiedrību, mainīt tos paradumus? Jo, piemēram, arī pārbūvējot loku maģistrāli mums pilsētā, mēs esam ierīkojuši automašīnu stāvvietas, bet ne tikai kādas mums bija iepriekš, kur bija tikai asfalts, bet apzaļumojuši, iestādījuši kokus. Un pašvaldība saņem pārmetumus par to, kad ir samazinājies automašīnu stāvvietu skaits, vai ne? Tā kā, nu, sabiedrībai arī ir viena puse un ir otra puse, kas, un mēs redzam tās tendences, ka autotransports valstī pieauga. Un mums pilsēta arī pieauga, un līdz ar to šīs idejas ir lielisks, un es viņam absolūti piekrītu, bet ir tā otra puse un ir sabiedrības paradumiem arī jāmaiņās. Jā, tad es atklāšu vienu noslēpumu, kas no noslēpumas Nīderlandē un Dānijā. Automašīnu skaits ir vairākas veids lielāks kā Latvijā. Tas nav stāsts par autovadītājiem, bet par tādu pārvietošanos pilsētas ietvaros. Tas, ka automašīna būs ikdienas sastāvdaļa cilvēkiem, ir jau ļoti normāli. Bet tas, tā problēma rodās tad, ja cilvēks uz veikalu 2 kilometrus brauc ar automašīnu. Bet, lai to mainītu, tur nav jāpārliecina. Nevienā valstī, ne Dānijā, ne Skandinārijas, vai Stokholmā, vai tās lielajās pilsētās neviens necentās pārliecināt, ka jums to vajag. Tāpēc, ka cilvēki to dara vienkārši instinktīvi, ja pilsēta rada apstākļus, ka viņam vienkārši ideāls sarkans asfalta velocēš, kāds ir te maziņš pusmiņš garāk asmali, ja mēs radam tādus apstākļus, un pie mājas viņam uzbūvējam velo garāžu, kur viņš to var savu velospēdu glabāt, un pie galva punkta arī viņam ir, kur glabāt velospēdu, tas vienkārši noteikti dabīgi.
Mums nevajag pārliecināt nevienu, ja mēs redzam gājēju pārēju sērtu vidi un drošu vidi cilvēkiem, kuriem ir kājām. Ja mēs redzam apstākļus pilsētā, ka vecāks ar pilnīgi drošu sirdi var pateikt bērnam, ka viņš var mierīgi aizbraukt skolu pats ar velospēdu, un tas ir absolūti droši. Tas nozīmē, ka tas ir absolūti droši jebkuram. Ja mēs tādus apstākļus redzam, tas ir vienkārši notiek dabiski. Mēs paņemsim divus jautājumus, jo spriedze lainām augstu un pēc iedzīvotāja aptāvis būs vēl lielāka, un diskusija daļa mums būs vēl pēc tam. Tāpēc varbūt viens un tad otrs, un tad lūk jau atbildīt. Mans jautājums ir sekojošs. Rīga, tai skaitā, pareizāk Rīga ir pirmā, un tad arī pārējās lielās pilsētas izsūts lauks un iedzīvotājs, un visu mēs koncentrējamies lielpilsētās. Vai šī valsts iesauča konkrēti ministriju decentralizāciju izlikšanā, piemēram, mums varētu būt lauksainītas ministrija Jelgavā, Cēsīs varētu būt kultūras ministrija. Mēs taču braukāt, ja tagad visu uz Rīgu braucam, tad mēs braukāt, tāpat tie attālumi jau nemainās, dažiem mainās, bet visu mēs tāpat braukāt, vai ne? Un tad Rīga nebriestu tik lielu kā ūdens galva un iegūt arī citas pilsētas attīstītos. Jā. Es šim konceptam pilnīgi, man liekas, ka tā nav loģiska ideja, jo mēs redam apstākļus, ka cilvēki ir spiesti vēl vairāk pārvietoties, braukāt, riņķi apkārt. Ka šobrīd tieši ir ideāli, ka tādas iestādes, uz kurām vajag nokļūt, ka viņas ir koncentrētas, ka mēs varam radīt vilcienu kā tādu mugurkaulu satiksmes, kurš vienkārši iziet ārā no Rīgas, un mēs redam apstākļus, ka uz tādām mazākām vietām var ērti nokļūt ar autobusu līdz dzelzceļa stacijām vai aizbraukt līdz dzelzceļa stacijai ar savu automašīnu, atstāt pie stāvlaukumā un iesaistīt vilcienā un lasot avīzi vai lasot grāmatu, es varu nokļūt Rīgā un izdarīt visas lietas, kas man Rīgā vajadzīgs. Mums tieši ir šobrīd viss ir kārtība ar to, ka mums ir tās iestādes vienā vietā. Jā, jā, arī vispār mums ar gaidiņiem jāšķi. Jā, Jelgavas pils paliek tukšu. Es gribēju mazu repliku par to transporta plūsmu pieaugumu Jelgavā, nu, lai cilvēki vairāk izmantot velospēdus. Es gribētu aicināt Jelgavas domas vadību vispirms un mēru mūsu pārsēsties uz velospēdu, jo ļoti bieži es arī apmeklēju ļoti daudz pasākumus Jelgavā un blakus kvartālā vienmēr viņš brauc ar mašīnu. To dara ar visu domas vadību. Es gribētu aicināt domas vadību pārsēsties uz, nu, kaut vai uz skūteriem, jā, elektroskūteriem vai uz kājām, jo tas ir Jelgava izstaigājām 10 minūtes centru, mēs varam iziet. Un man liekas, ka mēram vajadzētu rādīt priekšroku, un es pieņemu, ka cilvēki sekos. Es domāju, ka mēs patalpīsim arī tā diskusiju. Paldies tev par atbildējumu uz jautājumiem.